Informācija mēdījiem saskaņā ar ministra kabineta noteikumiem 1. jūlijā Jūrmalā neatliekamo medicīnisko palīdzību jānodrošina vienotajam neatliekamās medicīniskas palīdzības dienestam. Tad jānodrošina. Tas ir piespiedu jau... kārtā jānodrošina, ja tātad Jūrmalas pilsētas ātrā palīdzība neiekļausies šajā dienestā, tādā gadījumā es saprotu, ka... Ir tāds variants, ka varētu neiekļauties? Mēs noteikti neiekļausimies, jo mēs šajā dienestā neredzam līdz šim brīdim nekādu tādu punktu, kuru mēs... saņemt mūsu iedzīvotāju Jūrmalas pilsētas vai arī atpūtnieku kaut ko labāku. Jo ja šajā te minēts, kad tiks izsūtīts tur reanimācijas brigādes, intensīvās terapijas brigādes papildus, mums Jūrmalā viņas jau ir. Mums ir trīs intensīvās terapijas brigādes, mums ir divas ārstu palīgu brigādes un ir pat bijuši daudz tādu gadījumu, ka mēs jau tagad esam gājuši palīgā jaunajam dienestam, esam izbraukuši uz Tukuma rajonu, palīdzā, kad nebija Rīgai savas brigādes, ko izsūtīt. Mēs esam braukuši uz apvedceļu Ventspils ļoti bieži, kad ir avārijas. Tā kā nevar teikt, ka viņi nāks mums palīgā, drīzāk mēs jau esam gājuši tad viņiem palīgā. Nenotiek šīs te sarunas vai nenotiek šī vienošanās, kas ir nevarat atrast kopsaucēji? Nē, mēs vēlamies, lai Jūrmalas neatliekama medicīniskā palīdzība, kā jau viņi pastāv 50 gadu, kopš Jūrmalas pilsēta ir atsevišķa pilsēta. Tā mēs arī vēlamies, lai viņi palikt arī turpnāk. Un mēs nodrošināsim, kā mēs esam līdz šim nodrošinājuši visu to. Par šo vēlmu jūs esat informējuši, kurus mēs esam visus informējuši un nepatiesas ziņas arī šajā te vēstulē, kuras izlasīju, kad mēs neesam tikušies, mēs esam tikušies decembrī, kad bija Pupeles kunga braukus, mēs esam tikušies gan ar tā laika valsts sekretāru Normundu Ploriņu, mēs esam tikušies ar vietnieku, ar Bunduļu kungu, un nesen, tas ir praktiski divas nedēļas apakaļ, trīs, mēs tikāmies atkal ar Ploriņu kungu. Jūs tikāties, tagad viņš neatliekamās palīdzības vadītājs, ja? Un rezultāts? Nu, rezultāts nav nekāds, jo... Vismaz rakstisks kādas atbildes. Rakstisks nav, šīs ir mutisks, tīri bijušas atbildes, jā, un tieši sarunās. Mēs esam izteikuši šo te vēlmu, ka mēs esam gatavi strādāt tāpat tālāk kā līdz šim. Mēs gribam noslēgt tālāk līgumu no 1. jūlija ar veselības norēķinu centru, lai saņemtu finansējumu, vai arī ar jauno NMP dienestu, ka mēs pildām šo te funkciju Jūrmalā. Bet nu, patiesībā šinī brīdī man kā nu, cilvēkam, kurš dodās atpūsties uz Jūrmalu, no 1. jūlija jāsāk uztraukties, ja gadījumā kaut kas notiek, tad patiesībā kas ja. Tad mani glābs? Diemžēl, nē, nu glābšana notiks, jo glābēji strādās Jūrmalā pludmalē, bet ar to, ka glābēji izglābs tikai šo cilvēku no ūdens jau nepietiek. Ir nepieciešama tālāk neatliekamā medicīniskā kvalificēta medicīniskā palīdzība, ko līdz šim nodrošināja Jūrmalas ātrā palīdzība. Un šeit 15 gadu garumā ir izveidojuši šie te savstarpējā cieša sadarbība. Jo vakar pat bija notikums starp Jauņķimveriem un Kauguriem, kad saņēma zvanu 112 par to, kad jūrā ir bērns. Uzreiz tika izsūtīts gan no Jauņķimveriem laiva, tika izsūtīts no Kauguriem, tūlītās no Kaugura apakšstacijas izbrauc ātrā palīdzība, lai sniegtu palīdzību. Šāda te sadarbība es uzskatu, kā iestādes vadītājs 4 nedēļu laikā, kas ir palicis līdz 1. jūlijam, kas sāks braukt vasaras sezonas vidū miljoniem atpūtnieku. Es uzskatu, ka tā nav iespējams izveidot. Vai jūs jau esat ticies ar jaunās pašvaldības vadītāju? Jā, es esmu ticies. Un viņš mūsu raidījumu apgalvoja, ka ar ātro palīdzību viss būs kārtībā. Jā, Ražu kungs ir apgalvojis, ka pilsētā ir šī unikalitāte, kas ir 32 km jūras robeža, 30 km upes robeža un neatliekamā medicīniskā palīdzība, kur strādā veiksmīgi 50 gadus, pastāvēs kā līdz šim. Un Jūrmalas ātrā palīdzība netiks pievienota un netiks atdota šim te jaunajam dienestam.